Re, viss ēters ir te! Lielākajā piena pārstrādes uzņēmumā Latvijā akciju sabiedrībā Preļu sier šodien atklāta jaunā katlumāja, kas ļāvusi uzņēmumam pāriet no dabasgāzes izmantošanas uz šķēldu. Spītējot Krievijas noteiktajiem embargo, uzņēmuma eksporta apjoms ir audzis un šogad pārsniedzis pirmskrīzes gados saražoto daudzumu. Tema turpina Latgales kolēģi. Jaunais Lietuvā ražotais tvaika katls spēj saražot 12,3 tonnas tvaika stundā. Tas nepieciešams siera vārišanai, sūkalu iebiezināšanai, žāvēšanai un citiem pārstrādes procesiem, kas prasa lielu siltumpatēriņu. Sistēma eksploatācijā nodota pirms mēneša. Šobrīd aprēķina liecina, ka tvaika ražošanas izmaksas sarukušas uz pusi. Sprvā, ja domāju, ka tā, konečni, dengi, da? Vispirms tā, protams, ir nauda. Dabasgāze pie jums maksa aptuveni divreiz dārgāk nekā šķēlde. Šī projekta atmaksas laiks, es domāju, būs ne vairāk kā 3 gadi, bet investīcijas bija aptuveni 2,5 miljonu eiro. Jaunajā katlumājā gada laikā varētu tikt sadedzināti aptuveni 50 tūkstoši kubikmetru šķeldes, tādējādi veicinot pieprasījumu pēc šī materiāla Latgales reģionā. Atsakoties no dabasgāzes, aptuveni par 60% saruks arī izdalītais ogļskābās gāzes apjoms. Tomēr galvenais apsvērums par labu jaunās katlumājas izveidēji bijusi ekonomiskā drošība. Ja mēs paskatāmies to cenu politiku, ko pašreiz realizē Latvijas gāze, ir viennozīmīgi skaidrs, ka Latvijā ražotājs, tas ir mēs, par gāzi maksājam neadekvāti augstu cenu. Tas skaidrs, ka ir arī riskis, līdz sevišķi šī geopolitiskajā situācijā, tā ir ļoti laba alternatīva. Atklāšanas ceremoniju apmeklēja arī Latvijas zemkopības ministrs Jānis Dūklavs, kurš pauda cerību, ka ietaupītie līdzekļi ļaus nodrošināt augstākas piena iepirkuma cenas vietējiem lauksaimniekiem. Un es varu cerēt, ka līdz ar to, kad ja šeit ir pozitīvs pienesums un ir ekonomija uz enerģētiku, tad varbūt šis kombināts būs viens no tiem, kas turpmāk varēs samaksāt par katru litru piena zemniekiem drusīt vairāk kā citi. Projekts realizēts ar Eiropas lauksaimniecības fonda atbalstu. Akciju sabiedrība Preļu sirs šobrīd produkciju eksportē uz 44 valstīm. Paredzams, ka apgrozījums šogad pārsniegs 60 miljonus eiro. Māra Skredele, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.